Re, viss ēters ir te! Ādažu novadā uz vietu bērndārzā šā gada 3 mēnešos pieteikt jau 60 mazuļi, bet kopumā rindā gaida vairāk nekā 700 bērnu. Nu pat Ādažu pirmskolas izglītības iestādē sākt sporta zāles būvniecību, kas ļaus nevien atslogot svētku zāli, kas pilda arī sporta zāles funkcijas, bet arī atvērt divas grupiņas bērniem no pusotra gada vecuma. Jūtami samazināt rindu ar šādiem uzlabojumiem vien tomēr neizdosies un par to vairāk TV Spektrs. Lielākajā Ādažu novada bērndārzā, kas celts pirms 33 gadiem un tolaik bijis viens no modernākajiem Latvijā, vietas jau sen kļuvis krietni par maz. Vienīgajā zālē visiem 325 bērniem notiek gan sporta, gan mūzikas, gan dejošanas nodarbības, tāpēc grafiks šeit saplānots nevairs pa minūtēm, bet gan sekundēm. Tās vietas ir tik, cik viņas ir. Un mēs kļūstam ar katru gadu, ar katru dienu ar vien vairāk un ļoti, ļoti ilgojamies pēc telpām, kur bērni varētu fiziski, emocionāli, radoši sevi izpaust. Šomēnes blakus pirmskolas izglītības iestādē uzsākta piebūves būvniecība, kurā būs daudzfunkcionāla sporta zāle, kas ļaus atslogot aktu zāli un atvērt vēl divas grupiņas. Tie būs 36 bērni vēl klāt, un tātad mēs būsim viens no lielākajiem pierīgas bērndārziem ar 15 grupām. Un tāpēc mēs ļoti priecājamies, ka mums beidzot būs vēl viena zāle. Jauno ģimeņu radīto demogrāfisko sprādzienu ar šādiem uzlabojumiem vien gan nav iespējams atrisināt. Rindā uz bērndārzu gaida 736 mazuļi, 360 no tiem šobrīd apmeklē privātos bērndārzus, bet veiktā aptaujā liecina, ka tikai 60% tos apmeklēs arī tad, ja nesaņems ne valsts, ne pašvaldības līdzfinansējumu. Valsts finansējums beigsies 31. Maijā, bet pašvaldībai to aizstājot būtu nepieciešama vairāk nekā 70 000 eiro mēnesī. Šobrīd tā situācija tiek modelēta, jo finanšu plāni un arī investīciju plāni jau 2016. Gadam ir tā kā, nu, jau tiek īstenoti un ļoti negribētos tā kā skolas projektu atbīdīt malā, tāpēc, ka mums ir šī neprognozējamā vai ļoti aptuveni prognozējamā situācija ar vietām, kas nepieciešamas. Ādažu novadā dzīvo gandrīz 11 000 iedzīvotāji, un to skaits ik gadu pieaug par aptuveni 200. Sandra Lētāne, Andris Pāns, TV Spektrs.